savu sirdi, es biju tur, es tā kā sadalījos, miesa palika tur, un es biju šeit. Un es Dievs, kā es gribu būt brīva, kā man tas ir apnicis. Un es aizbraucu mājās pēc, pēc otrā dienā, un izrādās, ka es vairs nesmēķēju. Dievs pieskarās. Dievs pieskarās. Un es esmu pateicīgi visiem, katram ikvienam, kas šodien šeit ir atnācis. Kāpēc? Tāpēc, ka tu esi atnācis, un tu esi maziņš altārs, un tu esi maziņa uguns, un tu esi šodien šeit atnācis, lai mēs sanāktu kopā, un Dievam patīk, ka mēs sanākam kopā. Kad bija vasaras svētku diena? Kad šis gars izlējās? Kad cilvēki sanāca kopā. Visi tie, kas pazina Kristu, visi tie, kas cienīja Kristu, visi tie, kas mīlēja viņu, viņi sanāca kopā, un svētais gars izlējās. Un es gribu izlasīt to apostļu darbu otrajā nodaļā, lai tu nedomātu, ka es kaut ko runāju aplam. Vakar bija brīnišķīga diena. Vakar bija brīnišķīga diena, vakar šeit bija cilvēki atbraukuši kalpoja. Kalpoja tiem, kas ir pazaudējuši jebkādu cerību, kalpoja tiem, kas vairs neredz izēju. Un viņi stāstīja tikai patiesību par sevi. Un mēs te varētu katrs un daudz runāt par šo patiesību. Tā, apostuļu darbu otrā nodaļa. Tu tici, ka Dieva vārds ir patiesība, ko? Tā. Tātad, un tur varam mēs paskatāmies, kad nu, no sākuma vispār apostuļu darbs sākās ar to, vai nekad viņš ir aizgājis jau debesīs, un tad viņš patika uzņēmis debesīs, viņš ir tad, nu, viņš bija tad devus pavēles svētajā garā saviem apostuļiem, un tad bet viņš viņiem teica 4. Pantā, 1. Nodaļa 4. Pantā, viņš saka, kopīgi mīlas ieturot, viņš tiem pavēlē pirms aiziešanas. Neaiziet no Jeruzalmes, bet sagaidiet tēva apsolījumu, ko jūs dzirdējāt no manis. Jānis kristīja ar ūdeni, bet jūs pēc nedaudz dienām kristīs ar svētajā garā. Tad viņi nevarēja aiziet no tās vietas, ja no šīs te altāra vietas, kas ir Jeruzalme. Tur bija templi, tur bija šī vieta, kur bija jābūt. Viņa nedrīkstēja no tās vietas aiziet projām, tad tas atkal bija svētā gara pavēle, un viņam vajadzēja paklausīt. Kristus paklausīja svētām garam līdz nāvei. Viņš uzticējās pilnībā tam, savai sirdī, ko viņš dzirdēja Dieva vārdā, viņš paklausīja. Un viņš piepildīja tev darbus. Un viņš to pašu saka saviem mācekļiem. Tad, nu, te viss vēl tālāk notiek lietas, tur vēl Jūdas vietā, tad viņi skatās pēc, ka viss ir noticies. Arī Jūda faktiski ir miris, un viss tas ir noticis tieši saskaņā ar Jesajas grāmatu. Viņi vēl saka šeit, nu, saskaņā ar, tātad Dāvids bija teicis svētajā garā, vai ne, kad viņš bija pavēstījis par Jūdu, tad kad tas Dāvids tas sen atpakaļ dzīvoja, vai ne. Un Jēzus dzīves laikā viss piepildījās. Nu, viņi tagad tur izdara vēl vienu lietu, tad lai mācekļu pulks būtu, komanda būtu pilna, komanda jābūt pilnai, komanda jāsanāk kopā, komanda jāsāk strādāt, ja? Tad viņš šeit Jūdas vietā ievēl citu cilvēku. Un pēc tam, kad tas ir noticis, šī komanda ir savākt kopā, tad pienāca vasaras svētku diena pēc laiciņa, ja? Pienāk. Un visi bija sanākuši kopā, tā otrā nodaļa. Pēkšņi no debesīm nāca šņākoņa, tāda kā stipra vēja brāzma, un piepildīja visu namu, kur viņi sēdēja. Un viņiem parādījās it kā uguns mēles, ka tās sadalījās un nolaidās uz ikvienu no tiem. Un visus piepildīja svētais gars. Un viņi sāka runāt svešās mēlēs, kā gars viņiem deva izrunāt. Bet Jeruzalemē dzīvoja jūdi, dievbīgi vīri no visām pasaules malām. Kad šis skaņas kļuva dzirdamas, daudz ļauža pulcējās. Un, un visi lielā apjukumā, jo katrs dzirdēja viņus runājumu savā valodā. Tie baiļojās un brīnīdamies runāja. Vai visi šie, kas runā, nav galilējieši? Un kā gan mēs viņus dzirdam katrs savā dzimtajā valodā? Partieši un mēdieši, un tad vēl tur ēlamieši, un tie, kas dzīvo Mezopotāmijā, Jūdejā, un Kapadokijā, Pontā un Āzijā, Frīģijā un Pamfīlijā, Ēģiptē un Lībijas apgabalos ap Kirēni, un ieceļojuši romieši, gan jūdi, gan proselīti. Un tā tālāk, es par to visu nevaru izlasīt, kas tur, ja? Tad viņi dzirdēja, tad mēs visi dzirdam mūsu valodās, viņus teicam Dieva varenos darbus. Tad ko mēs darām, kad mēs runājam mēlēs? Mēs teicam tā kunga varenos darbus. Ja tu tici šiem te nodaļas vārdiem, tu tici? Tici. Tad tev faktiski būtu jābūt alkām, gribai, tad runātais mēlēs.
dabūt šo kristību svētajā garā. Jūs saprot, šis te svētais gars, viņš nav uzbāzīgs. Viņš ir varens Dieva sastāvdaļa, daļa no Dieva, bet viņš neuzbāžas nekad. Un faktiski, lai viņš tev piepildītu, tev jābūt izsalkušam. Tev jāsaka, es gribu, es ļoti gribu. Ja? Bez tā tas nenotiek. Ko tas nozīmē, ka tu pateiksi, es gribu? Es gribu runāt mēlēs. Es gribu svētajā garā teikt to kunga varenos darbus. Nu, mēlēs, es gribu to darīt. Es runāju savā valodā, bet es gribu teikt svētajā garā šos patiesos vārdus, kas ir, ka tā kunga darbi ir vareni. Un tad ir brīdī, lai tu tagad gribētu saņemt svēto garu, tev normālam cilvēkam saprātam ir it kā jānomirst. Kāpēc? Nu, ko tu tur burbulēs tagad pieauc cilvēks? La, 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 la. Ko? La, la, la. Jā. Bet, kad pienāk šī te moments, kad tu noliec sevi nost, un tu kļūsti kā bērns, un tas ir dāvāts visiem, neviens nav sliktāks vai labāks Dieva priekšā šajā ziņā, viņš visiem dāvā šīs mēles. Vienalga, bet tu grēko, negrēko, kā tu pats jūties, ko cits par tevi domā, tam nav nozīmes. Nozīme tikai vienam, es gribu svēto garu, un esmu izpriekš sevs. Un viss. Un viņš tev dod to. Es nemāku pateikt, es kādreiz domāju, kāpēc tā notika, man bija dažādas tādas pārdomas, kāpēc, teiksim, kāpēc tā ir, kad, nu, kad mēs mēlēs kādreiz runājam, ir cilvēki, kuri nobīstas, ja? Ir cilvēki, uz kurus tas tracina, ir cilvēki, kuros pēkšņi ļaunie gari sāk darboties un tur visādas lietas. Un ir bijuši man gadiem, teiksim, kad es jau esmu stāstījus, kad nezināju, ko darīt, ka puišis sita vēl vienu puisi, tur profesionāli ar kājām, pa galvu sita viņa vienā stūrī biedzinuši un vienkārši trīs čaļi pa kārtai sita ar kājām to vienu. Un es tur atnācu un tā gadījās, ka draugi bija nobijušies, bet es tāda tante ar šitiem pārtiks maisiņiem rokās, mits uz acīm un lietus līst. Un es tur tādu ienāku, mums bija lūkšanas vieta, tur Kuldīgas ielā 9, tur, kur, kas zina, sētā, tur ir tāds maz tāds klubiņš. Un tur viņus sit, un es domāju, ko lai es daru, es domāju, ja saukt palīgā puiši, tur lūkšana augšā, bet kamēr es viņus tur, kamēr viņi sapratīs, kas notiek, varbūt tur vienu sitienu vajag, lai nosīst cilvēku, vai ne? Es domāju, es nevaru iet projām, ja jau, un zināt, kāds man atnāca saprašana? Ja es esmu šeit atnākusi, tad es varu apstādināt to. Kā? Es nezinu, man pašiem no viņiem bija baili. Viņi bija profesionāli, es to redzēju. Es vispār neko nemāku. Es pat aizsargātu savu galvu nemāku. Bet man bija Dieva garstenī brīdī, es gatavojos, es biju uz lūkšanas gāju. Un man bija tāds varonīgs gars iekšā, par ko es vēlāk brīnījos un pati vispār nobijos vēlāk, ko es tur vispār darīju. Un es domāju, vai nu es ticu Dievam, vai nu es neticu viņam. Ja tu atnāc uz šienam, tu tā kā nevar saprast, šo. Tad tu saki, Dievs, tu esi varens, jā, tu esi varens, jā, nu jā. Lai citu labāk palūc, es tā klusiņā. Ciks, Dievs, tev darbi ir varēni, tu esi brīnišķīgs, un tu droši runā mēlēs. Ja tu tici tam, ja tu tici otrai nodaļai, tad runā, dari to. Viņam patīk tas, tu gribi iepriecināt savu Dievu, dari to. Kādus viņš meklē cilvēks, tu gribi, lai Dievs tev atrod. Tu gribi, lai nevis tev jāmeklē Dievs, bet viņš tev atrod. Zini, kas tev jādara? Jāatnāk pie altāra un jāsāk viņš slavēt. Lai vienalga, ej pa ielu, visu laiku slavē. Visu laiku teici viņu lielos darbus. Ko tas nozīmē? Viņš meklēs visu laiku tevi, jo viņš meklē, ko? Jā, viņš nemeklē skaistos, bagātos, smukos, nezinu, vēl kāds. Viņš meklē pielūdzējus. Vienalga, kāds tu esi. Viņš meklē pielūdzējus. Jā? Un tā es toreiz nostājos, un es saku, šādā pasītī, lorā pasādā pasītī. Varēja noteikt tā, mana Dieva darba ir varēna, mans Dievs ir varēns, nu kaut ko tā droši. Un es teicu, es nezinu, ko es teicu. Bet es saku pilnā rīkla šito teikt. Tadā, un tas viens, tad viņi sit vēl, bet tad beigas, un es tik turpinu, es stāvu blakām, kas divus metrus no viņiem, un tik turpinu. Un pēkšņi tas viens paskatās uz mani, tā atkāpjas, paiet nost, saka tam otram, tie ap divi, nu kaut ko tur sačukstās, bet tas trešais vēl tikai, vēl to trešo viņa apstādina pa diviem. Un es tik dodu, un es jūtu, ka nu jau, es vēl trakāk, es vēl sparīgāk tagad. Un... Beigās kaut ko tur visi trīs kaut ko uz maniem skatās kā uz jukušu. Man kaut ko, kaut ko tur man tur pamēdījās, bet aizgāja.
Man vienalga, ko viņi domā. Man svarīgi, ko viņi domā par mani. Man nav svarīgi, bet zinu, ko es pateikšu. Es slavēju Dievu, un es viņu varenos darbus teicu. Es vienkārši teicu, nē, nebūs jūsu vara par šo puiku. Būs Dieva vara par šo puiku. Un Dievs man te ir atsūtis, nezinu, kas viņš pa bērnu, kāpēc? Kāds viņam liktenis, kāpēc? Bet es esmu kā eņģels te atsūtīt, un es stāvēšu tev, un es runāšu, bet Dievs ir varens. Un es teikšu Dievu varenos darbus. Un zini ko, tad, kad tu tā nostājies, kad tu neļaujies sev sabaidīt, tad aptien noteikti tas pats, kas bija ar Jēzu, vai nekad viņš tuksnesi. Dievs viņu ieved tajā vietā, kur bija vēlns, ja? Vēlns vienmēr saka, baidies, apvainojies, esi greizsirdīgs, piepūties, pakurni. Dievs saka otrādi visu. Ja? Tu nostājies tam pretim. Un kas bija tad, kad Jēzus nostājies pretim, ka viņš izturēja šos kārdinājumus? Kādus kārdinājumus? Apstāties savā ceļā, nedarīt Dieva darbu, nesekot svētajam garam. Vēlns visu darīja, visu soli, visu pasauli tev došu, da visu, tikai pielūdz mani. Ko nozīm pielūdz mani? Atsakies no Dieva pielūksmes. Nedar to, ko viņš saka. Ja? Un kas pēc tam notiek, mēs skatāmies, lasīmies vārdā, un pēc tam vēlns atstāja viņu, un eņģeļi sāk kalpot viņam. Un es ticu, ka eņģeļi sāk kalpot, un eņģeļi paši tos puišus atvilkt nost, jo es jau neko nemāk izdarīt tur. Es tik varēju viņu ievest iekšā un palīdzēt nomazgāt seju viņam. Un tad gan bija draugi klāt. Un tāda līdzjūtīga visi bija. Tik līdzjūtīgi mēs esam arī citu cilvēku bērēs, bet tad, viņš ir dzīves, mums nav laika aiziet pie viņa. Lai mums tā nav. Ja? Lai mēs ejam pie dzīviem cilvēkiem, lai mums rūp dzīvi cilvēki. Svētais gars. Šie svētki, faktiski svētajam garam, šie ir īpaši svētki draudzēm, kuras sevišķi tad atzīst svētā gara darbību, atzīst viņa vadību, atzīst šīs mēles. Tādām draudzēm šie ir īpaši svētki, šie ir lieli svētki, šīs spēka svētki, mīlestības svētki. Mēs te dziedājam dziesmu, ka mēs gribam viņu redzēt, lai es varu tevi redzēt. Un tālāk bija nākamā dziesma, kurš ir būt pret mani, ja viņš ir ar mani? Ja? Ja svētais gars ir ar tevi, kurš var būt pret tevi? Jā, kā pret cilvēku var būt. Bet ja tu tajā brīdī kļūsti vienkārši par trauku, kas slavē Dievu, Dievs tūliņ tev atrod. Ja viņš tev atrod, un ja viņš ir ar tevi, tad kurš gan var būt pret tevi? Es vairs īsti neatceros, kas man bija tajā galvā tobrīd, ka es šo, visu to tā darīju. Ja? Bet Dievs ir varens, viņš dod tev tādu drosmi, viņš tev dod, tādu cerības drosmi. Un tu tajā brīdī jūti, es nekas neesmu. Ja no Dievs palīdzēs, ja ne, tad nekas nebūs. Es nevaru neko. Un Dievam patīk šie tie trauki, par ko mēs dziedējam to pēdējā dziedā, sakru šonīs ar sudi. Sagrautu trauku Dievs atrod, bet viņš viņu atjauno, lai ielietu. Galvenais, lai šis trauks gribētu būt atkal atjaunots. Galvenais, lai šis trauks gribētu būt viņa vadīts. Galvenais, lai šis trauks gribētu atstāt savu lepnumu, savu egoismu un iet pakaļ. Un viņš atjauno. Viņš atjauno. Jesejas 11. nodaļā, no pirmā panta, no otrā var teikt. Tur ir par svēto garu, kas rakstīts. Un es domāju, ka tas ir viņa raksturojums. Jesaja. 11. nodaļa, no otrā panta, teiksim. Dusēs par viņu kunga gars. Tur ir teikts par dzimtu, kas nāks pēc tam, jā? Tā esam mēs šī dzimta. Dusēs par viņu kunga gars, gudrības un saprāta gars, padoma un varonības gars. Gudrības un saprāta gars, padoma un varonības gars, atziņas gars un kunga bijība. Kunga bijība būs viņa tikums. Kas ir, mēs sakām, tikums? Mēs daudz latviešu runājam par tikumu, un mēs zinām tā daudz ko saprotam vai nesaprotam. Bet šeit ir teicis, ka kunga bijība, bīties no tā kunga, tas ir tikums. Viņš nespriedīs pēc tā, ko acīm redzējis. Viņš nelēms pēc tā, ko ausīm dzirdējis. Taisnībā viņš pār nabagiem spriedīs un godīgi lēms pār visu zemi. Un savas mutes zizli viņš, un ar savas mutes zizli, tavs zizlis ir mute, sitīs zemi, ar savu lūpu dvesmu viņš nonāvēs ļaundarus. Nu, nezinu, ja tie ļaundars būtu palikuši, bet viņi būtu beigaši nokrituši vispār. Jā, tā kā nemāk pateikt.
Taisnība būs josta viņam ap krustiem un ticība būs viņa gurnu josta. Tātad svētais gars, tas ir kaut kas īpašs. Svētais gars ir īpašs, viņš dod gudrību, saprašanu dod, un te varētu teikt tā, es varu pateikt arī tā. Tātad es kopš 90. Gada pazīstu Jēzu Kristu, un tajā laikā es nebiju pabeigusi augstskolu. Man liekas, tu vispār nevajag. Bet tad, kad es sāku satikos 33. Gados ar Jēzu, un kad es sāku klausīties dievkalpojumus, un mans mācītājs vienmēr teica, Kristus ir alfa un omega, viņš ir sākums un gals, viņš visu pabeidz. Viņš atnāca pabeigt tēva darbus, Kristus visu pabeidz. Un ja tu esi Jēzus sekotājs paties, pabeidz visu iesākto. Neatstāja pusceļā neko. Un es sāku mācīties, un es pabeidzu 2000. Gadā to vienu diplomu, tāpēc 2002. Otru diplomu. Man jau bija 40 gadi kaut ko. Un es varu teikt, mūsu daudzēji vēl ir tāds cilvēku, kur Egils, viņš arī pabeidza, gan viņš teica, nē, viņš ilgi pretojās. Viņš ilgi pretojās šie patiesībai. Bet beigās vienu dienu pār viņa nāca tā kunga gars. Un Egils aizbrauc uz Jelgavu. Un Egils šodien ir pabeidzis augstu. Tu esi priecīgs, Egils? Nu, atnācīs pasaki. Kā svētais gars tev vadīja? Svētais gars rāda darbus. Viņš reāli liek kaut ko dar, ja tu viņam seko, ir rezultāts, bet ir bailes sekot. Tajā laikā gan pa Kristīgo radio man vārds skāra īpaši tie vārdi, tie teikumi, kur teica, runāja par to, ka ir jāmācās. Gan arī Anselms Madā Buko savas dievkalpojumus to pieminēja, un Ines man arī visu laiku pilināja smadzenēm. Ja tā var teikt. Es gribēju būt paklausīgs Dievam, bet es tajā laikā arī domāju, bet par šam tas vajadzīgs. Nu, kur es likšu, piemēram, debesīs augstāko izglītību? Bet izrādās, ka tur tāpat kā uz zemes ir hierarhija un savu kārtību, ir savu pakļautība un ir vadītāji, ir vadošie, ir tie, kuriem jāizpild rīkojumi, tāpat kā šeit uz zemes. Pat cik es šo vārdu biju saņēmis, tad es pārkāpu šim bailēm pār un iestājos tad Jelgavā universitātē, un man dzīve, tā visa rezultātā kardināli ir mainījusies. Kad es šo augstskolu pabeidzu, un man ir brīnišķīgs vēl viens darbs, un iespējams, ka es pilnībā pāriešu šo darbu tehnikumā, un dzīve ir mainījusies. Un daudzas lietas, kas tajā laikā man bija nesasniedzams, tagad tas ir daudz tuvāks un reālāks. Slavu Dievam, viņš mainīs tavu dzīvi, ja tu viņam ļaus to izdarīt. Tev pirmais solis jāiet Dievam pretī, un viņš tev paies pretī divus soļus. Tā notiek. Galvenais, lai tev būtu vēlēšanās, un lai tu īstajā laikā paklausītu Dievu vārdam. Īstajā laikā paklausītu, tad, kad viņš to runā. Jā. Oskar, tu arī tāpatās beidzis, jā? Tev arī tāpatās gāja līdzīgi, jā? Nāc pasaka to. Nu, pa mācīšanos tad ietrunu. Slavu Dievam, jā, ka Dievs ir, ne, Dievs ir, vienmēr viņš dod šo garu, ne, un tāpat tās arī es kādreiz domāju pa sevim, kad es arī tāds, nu, tāds nemēgsmīgs, es neko nevaru iemā, nepatīk mācīties, bet tā kā atnāca pie Dievu, tiešām tas Dievu gars, lika, dzina, kaut kā iekšē gribēja tomēr, nu, kaut, lai kaut kas būtu, kaut kāda šī izglītība, un tas bija sev mācītājs stāstīja visu to periodu, kā man tur gāja. Tas kā Dieva brīnums bija, kad es iestājos 9. Klasē, man bija kaut kā, nezinu, pārpa 20 gadi jau, gāju mācīties. Un tur vispār Dieva brīnums, kā tur vadījies tik pāri tālāk uz 10. Klasēm, kad es nebiju mācījies tur kaut kādas jau 4 vai 5 gadus vispār neko. Bet, nu, tik, es pabeidzu arī augstskolu. Slavu Dievam, kad gars liek, viņš dod izdošanos, viņš dod šo gudrību. Mums biežiem tiešām jāmācās tikai sev, nu, kā teikt, pakļaut tam, ne, un lūgt vairāk Dievam, lai Dievs mūs vada, ne, visās tajās lietās. Un tāpat tās arī tāds pēdējā tāda liecība, es atceros mācītāju prasīju kaut ko, lai paliec, un zinu, kā uzreiz neatnāk. Un es zinu, ka mēs te ar sievas lūdzām visu laiku arī Dievu, lai mums atnāk tā tāds sintizātors, un tāpēc, lai draudzēji šeit būtu arī sintizātors, un mēs tā, nu, lūdzām Dievu, bet kaut kādā veidā nekad, nu, kaut kā nepadevās, zin kā. Un arī jāmācās ir gaidīt uz Dievu, ka Dievs beigās iedot to īsto, zin kā, un ka tu neaizskrien pa priekš kaut kādām lietām, ne, un tu neizdari, nu,
ar savu lēmumu, tu paņem, pēc tam tu skaties, varbūt, ka tāds, nu, tas nav tas īstais. Ne? Bet te, kad tu samācies sagaidīt, tu dabo to labāko. Ne? Kad Dievs iedod brīnišķīgu aparātu, kurš ir gan rīz kā gan jauns, un nav tur mums tik tā lietots, ne? Un pat tādu, tagad pieņems pēc pat tiem cipariem, pat tādu naudu, kādu mēs dabojām, tas varēja tikai nopirkt otro numuru, bet mēs dabojām trešo, kurš ir vēl labāks, kurš un slavu Dievam par to, ka ja tu mācies Dievu priekšā paklausīt, gaidīt uz viņu, tad Dievs vienmēr iedod to labāko mums. Amen. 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 Slavu Dievam par viņu darbiem. Viņu varenos darbus mēs varam teikt, gan mēlēs runāt, gan arī apliecināt. Mēs patreiz mēs tagad pabeidzam, mēs faktiski patreiz liecinām par svētā gara darbu. Mēs nerunājam par sevi, mēs liecinām par svētā gara darbu. Kā viņš mums, kā viņš dara, ko viņš visu laiku runā, viņš visu laiku grib vadīt mūs, viņš negribētu, lai mums kaut būtu slikti, ja? Un tās ir pilnīgas muļķības, kad kādreiz cilvēki saka, nu jā, Dievs man atsūtīja slimību. Tās ir muļķības, slimība Dievs nesūta, Dievs nesūta atkarības, Dievs nesūta to, tu atnes vēlns. Tāpēc, ka mēs apstulbot ejam viņam pakaļ. Apstulbotiem viņam pakaļ. Bet tad, kad mums pēkšņi Dievs atnāk ar savu gaismu, tu apstājies un tu pagriezies par 180 grādiem, tev vajag dūšu pagriezties vajag. Tu pagriezies viņam pakaļ, tu sāc iet pakaļ, tu ies pretēji visiem citiem, kā citi ies. Tev būs iet pilnīgi pretim, tev skries virsū un teiks apstājies, kur tu eji, tas nepareizs ceļš, ejam visi kopā. Tu teiks, nē, es eju pakaļ Jēzum, man nevajag visiem kopā, es eju pakaļ Jēzum. Un būs savādāk. Un tad pienāk moments, kad tu savā dzīvē, tikai tad, kad tu daudz teiksi svētais, kas es gribu tavu vadību pieredzēt. Un tas ir tāds interesants process, intīms, process, kurā tu un svētais gars sāk komunicēt, sāk sarunāties, jūs sākat, tu sāc paklausīt. Tu nesaki tikai, tā Dievs svētī mani, tā man vajag to, man ir šitāds dienas plāns, svētī man visu to. Nē, tad tu teiksi savādāk, Dievs, kādu tā plānu, vispār, kas man jāsaliek tajā plānu? Un tu būs gatavs pat tad, ja tu būs saplānojis, ja kaut kas būs jāpārplāno, tu būs gatavs tam, kāpēc, jo tu jutīsi, ka tas ir svētā gara vadība. Tu iepriekš vakarā tā nedzirdēji, vai varbūt šorīt kaut kas ir mainījies, un tev jāpārplāno kaut kas, tu paklausīsi, tu darīsi to. Ja? Svētais gars, viņam patīk šīs sarunas, viņš grib ar tevi runāties, viņš grib, jo viņš ir gudrības, kā mēs lasījām, saprāta gars. Ja? Viņš ir dots no Dieva, lai mēs varētu šajā trakajā pasaulē dzīvot citādāk. Un tad, kad tu prasīsi, teiksim, kam viņš visvairāk ir nomērtēts? Uz cilvēku glābšanu, to es tevi pateikt. Nelai piepildīt tavu lecku pa priekšu, viņš pa priekšu ir domās, viņš arī to palīdzēs, bet pirmām kārtām, lai glābtu šo pasauli. Un zini, kad es to sapratu, ka man to mācīja, kad es to klausījos, es nācu uz Dievkumus, es pierakstīju, visu man likās, svētās, jūs, ko tu man atklāji, es, ko es tā vairāk dzirdēju, es mēģināju pierakstīt, un tad es mēģināju lūgt mājās, un kaut kā tad tas ir, un lai es saprotu vairāk. Bet es sapratu, ka es ne tikai man jāklausās un jāmācās, ka te ir kaut kas jādara. Un es sāku teikt svētās, ka tā, es tagad teju. Nu, es strādāju par ekonomistu, es tagad braucu uz banku, man bieži ierodas bez banku diezgan, un es braucu uz banku tagad, un es saku svētām, kad es eju pa ielu, man tāds garsts ceļš, tur bija ko iet reizēm. Es saku, a kuru tu gribi, lai es uzrunā? Tu gribi kādu, lai es uzrunā? Es eju pa ielu, es runāju. Tu zini, ka tu runāsies ar svēto garu, tev būs smaids uz lūpām, jo tu pats sev liksies bišķiņ tā kā, nu... Saprot, ja? Tu sāc sarunāt, tu tāds prieks kaut kāds atnāk no vienas puses, kad tu paklaus, no otras puses tev liekas jocīgi, tāds jautrs prāts paliek, ja? Un tad tas ir tā, tu tagad medībās būs. Šis cilvēks, šim pietklāt, šim nē, tam, šim nav drosim, varbūt man, nu varbūt tu man teici, bet, nu labi, šim nākamais, tu vasam nākamais, viņam pietklāt, ko viņam teikt, kaut ko? Un tu tagad nevar saprast, bet tad viens moments būs, kad tu sapratīsi, ka jā, šim iet klāt. Tev vienkārši vajag drosmi, tev negribās iekšēji, jo tu liekas, viens saka, ej, nu tu taču galīgi stulba būsi. Nu kas tas būs? Tu pies klāt svešām cilvēkam, nu, ko tu teiksi? Nu, ko tu teiksi? Un svētais gars tev saka, pasaka, debesu valstība tu klāt pienākus, Dievs tev mīl. Atgriezies no grēkiem. Braucam uz Rīgas dievkalpojums jauno paudzi. Tur ir vien traka draudze, kur notiek visādas labas lietas. Domā, nu viņi taču domās, nu, bet tu zini, ka tu sadūšojies, ka tev drosme atnāk. Tu iek klāt un sāk, labi, cits kaut ko tev tur atbildēs, bet būs kāds, kas būs ļoti, kas tev pateiks, jā, kad tad sestdien, viņš iedos tavu telefonu, viņš tev atnāks, viņš atbrauks tev līdzi, jā.
Viņš bija daudz, mēs pa divām nedēļām pilnu laziņu autobusu, 35 vietas, 60 tur kad bija, piepildījām. Pa divām ģimenēm samaksājām autobusu, benzīnu un šoferim, un pievā piepildījām autobusu. Un braucam, un visādas brīnumēnas lietas notika, tur bērni dziedinājās, bija kājas, kam bija kaut kāds, tur palika taisnas, visādas lietas notikās. Tur vispār jaunā paudze ļoti maz, kas ir, būtīgi sakot, pierakstīts un nu, kaut kādā veidā reģistrēts, kas ir noticis pa tiem gadiem, ļoti maz. Cits draudz kaut kā piefiksē to, mēs to neesam nekad fiksējuši. Tātad tādas lietas notika, šīs te komunikācija, bet tas tev būs interesants piedzīvums, un tad pienāks laiks. Ka tev vajadzēs, kaut kādā ziņā vajadzēs svēto, gan viņš tev visu kaut ko pateiks. Teiksim, man ir bijis, ka viņš ved laukā no dievkalpojuma. Vienreiz es tenī brīdī vēl biju dzīvību sabotētos pēdējos gadus kaut kāds. Un, tur viens vīrs bija, kas bija manas mammas draudzenes vīrs, un viņš tā kā bija uz miršanu. Viņš bija kristietis, mēs tā kā bijām jau tur viņu aizduši uz dzīvību sabot, viņš bija atgriezies. Un viņš tagad mirst. Un tā sieva tā neko daudz tā, neko, viņa tikai nenāca uz draudz, bet viņš bija sācis ticēt un tā pieķēries Dievam, bet viņš mirst. Un es nezinu, es domāju, ka viņš slims vienkārši. Un es tagad piekšņi dievkalpojuma laikā, slavēšanas laikā es dzirdu, tev jāiet pie Alda. Ej pie Alda. Tev jāiet pie Alda. Es domāju, ārpats, ziniet, tur vēl bija tā, ka nu, tur, tā, nu, tur var redzēt, ka tur ja, laukā tev var redzēt, nu, ka tur ies ārā pa durīm, tagad tur ir, ziniet, nu, tur tās durvis tā priekšā. Un es domāju, kā tas viss izskatīsies. Un man svētais gars saka, tu mani klausīs vai savam kaunam tu klausīs? Ko tu klausīs? Es domāju, lai domā, ko grib tie cilvēki. Es eju ārā. Es aizgāju aukā, es paņēmu kaut ko nopirku veikalā un braucu pie viņiem. Es aizbraucu, izrādās, ka nu, šī sieviete neko nebija teikusi nevienam. Bet izrādās, šis Aldis ir pēdējās minūtes, nu pēdējās dienas, diena vai man liekas tās dienas vakarā viņš nomira. Un viņš cīnās ar elpu, jo tie, kas es pazīst šīs lietas, zina, tas ir jau nu, pēdējais jau. Un viņš cīnās ar elpu, un es viņam piekļāk klāts viņa aizlūdzu. Viņš bija gaidījis droši vien mani. Vai viņš kādu bija gaidījis? Nezinu, ja, bet Dievs man aizsūtīja tur. Un es šo sijomieru, es viņam nomainīju viņam pampers, es to pratu sijomu nemācēju, nomainīju tur palauks viss. Es mācēju, es biju jaunībā omīt vākus, es zinu, es tās lietas man pazīstu un zinu. Man nav problēmas nomainīt pampers vai nomazgāt slim cilvēku. Un... Mēs to izdarījām un pa divām, ja viņai vienai pašai bija grūti, viņa taisnība bija arī liegusi uz debesīm, ko lai viņa dara viena. Viņa sāk par šo vīru runāt, it kā viņš jau nebūtu, tā kā viņš, nu tagad trešā personā. Es saku, Elza nedara tā, tāpēc, kad viņš dzird visu, viņš vienkārši nevar parunāt. Un es saku, Aldi, tu taču dzirdi mūs, vai ne? Tu taču dzirdi visu. Pamāja ar galvu, ja tu dzirdi, jo viņš cīnās pēc elpas, nu. Un viņš nevar, nu, viņam nav, tas tā kā dzemdētāji aptuveni, ka viņa. Un viņš māja ar galvu, jā. Un mēs vēlreiz viņu aizlūdzām, es gāju projām, un mēs sarunājām tikties debesī. Bet man bija jāiepziet tajā brīdī, es varēju arī neaiziet, saprot. Oi, dievkalpojums svarīgāks. Dievkalpojums ir ļoti svarīgs, bet tev ir jāzina, kāds svētais gars, ko tev liek darīt. Dažkārt viņš aizsūta tev kaut kur tajā brīdī. Bet tev ir jāzina, ka tu esi dzirdējis, nesāc arī piepildīt savas, nu, savas izdomas. Tad būs bēdīgi, tad tu būs reliģios cilvēks, kas pilda savas lietas un Un principā tur Dieva nebūs. Un tad varbūt tā, ka tu satiksies ar kungu, un kungs teiks, tu teiks, kungs, viņš saka, es tev nepazīstu. Kāpēc? Tu ar manu garu neko nebija kopā darījis. Tu pats savus lietas darīji. Tas arī savādi. Bet šis interesantais gājiens kopā ar viņu. Ja? Tad ir bijis moments, kad arī es mācījos tālāk, kad no svēto kartu dzirdēt. Un bija moments, es jau stāstījos, kad vīrs man pazuda mežā. Ar riteni pazuda veselu dienu mežā. Dundaks mežos. Dundaks meži, tas ir itīgi partizāņu uzvars gājienis. Ja? Un kā vienkārši lūdzām puiki, arī puikām, tas bija abām maniem dēliem, tā bija pieredze. Mēs aizbācām uz mūsu lauku veco mājiņu, kur daudz ir bijuši tur pa pirtīm, gājuši pirtīs, ja jaunieši. Un mēs vienkārši apstājāmies un lūdzām Dievu svētās, uz kuru pusi. Sēdāmies savā žigulītē vēl toreiz un mēģinājām kaut kur braukt un dzirdēt sirdi. Jo tur ir sirds jādzird. Viņš sirdi runā, ne prātā. Uz kuru pusi? Tur ir sirds ar prātu kopā jādzird. Kaut kur mēs vienkārši sākam, tur daudzām pusēm var braukt. Nu, sākam mēs uz, tā kā uz Dundaks ceļa pusi, bet varējām uz Kolkas pusi arī braukt. Principā bija vienalga kur. Vai vispār tu tāds mežā iet tāds ceļš iekšā projām. Bet mēs sākam uz to pusi, kāpam ārā, klausījāmies. Domāju, varbūt suns kaut kur iedzirdies, vai kaut kāds, nu tāds, bet neko nevarēja saprast. Daudzi suņi ir, vispār neko nevarēja saprast.
Vienkārši braucam, arba esam zundags ceļam, uz kur pusēt, uz turien, pa labi vai pa kreisi, pa labi vai pa kreisi, pa labi vai pa kreisi. Atkal mēlēs lūdzam, visu laiku puikam lūdzam mēlēs, lai Dievs mūs atrod. Un mēs apstājāmies, tur ir tāda, pietur tāda ir, kas muižinieka, kā, ne, kā viņš savs, nezinu, to vietu. Un ne pārāk tālu no tā krustojuma. Un mēs apstājāmies it kā, man tāda doma ienāca prātā, ka varbūt kaut ko tur apskatīties, tur tā kā, varbūt tā riteņa pēdas vai kaut ko, bet es nezinu, tur neko nevarēja redzēt, sāk jau tumst. Ja viņš būtu palicis mežā, viņš būs noteikti nosals. Un mēs apstājāmies, tur tāds mazs celiņš, kaut kur redzim, apstājāmies šeit, un es tā kā, ieraugu, mans suns skrien. Tad es, nu, sapratu, kaut kur tā kā varbūt ir tas vīrs. Un es sāku, tagad to suni saukt, un tā kā kaut ko tur runāties skaļāk sākam, lieku tam sunim, viņš gudrs suns, viņš mācēja atrast arī, godīgi sakot. Bet viņš bija tā noguris pa to dienu, ka viņš ielieca mašīnā un ārā nekāp, vispār nekāda reakcija, meklē papiņu, viņam vispie, te tā kā pīlēja ūdens, neko viņš negrib vairāk. Viņš neliec ārā no mašīnas. Nu, mēs neko, mēs tur kaut ko runājam, ko nu darīt, un pēkšņi es dzirdu. Mans vīrs, bļauj, rēmi, to suni sauc, tā kā, ja? Un mēs saprotam, ka tas, ka tā balss nāk pār pa ceļu. Mēs stāvam, te viņš pār pa ceļu, te pat kaut kur iekšā. Iemiekšā, tur mēs nesam nostājušies tieši viņam pretim. Tas ir svētais gars. To nevar izdarīt cilvēks, saprotiet, ja? Un tā Dievs grib mūs vadīt savos ceļus. Šoreiz es lūdzu viņu palīgi atrast, bet es nevarēju pati atrast. Es varēju tikai tad, kad es viņam sekoju. Un tas, kāpēc mums vajadzīga šī gara vadība? Jā, uz šīs zemes Dievs grib ļoti daudzus darbus vēl pabeigt. Jēzus aizgāja projām, viņš atstāja mācekļus. Priekš kam? Lai pabeigtu tēva darbus joprojām. Jo vēlns ir daudz, ko sajauts mūsu dzīvēs. Daudzi cilvēki, viņi iet uz pazem, nevis uz debesīm. Bet Dievs grib atgriezt atpakaļ, un mēs esam tāpēc saņēmuši svēto garu. Mēs esam atgriežies pie Dieva. Jā, mūsu dzīves kaut kā mainās, nu tādas ikdienas dzīves. Bet principā, lielākais, kāpēc Dievs tevi sameklējis, viņš tic, viņš zina, ka tu vari daudziem cilvēkiem atnest svētajā garā dzīvību. Jo dzīvības gars ir svētais gars. Viņš atnes dzīvību, jaunu dzīvību. Kas bija tajā dienā, kad šis mans vīrs bija mežā pazudis? Ja viņš būtu palicis tur, viņš nebūtu vairs no rīta, viņš saprot. Tāpēc, ka bija aprīļa mēnesis un bija pavēss. Tā bija dzīvība. Un tā mums katram iekšā Dievs ir devis šo dzīvības garu. Un ja tu netici, ka tevi dzīves gars sāc runāt mēlēs, teic tā kunga varenos darbus tā, ka tu to nesaproti. Tu vienkārši tici. Tu tici, ka tu to dari. Un tas arī viss. Tu vienkārši tici, ka tas notiek. Gars ir dzīves. Un dara dzīvības darbus. Tāpēc mēs, Ecikēli ir teikts, dzīvības gars no četriem vējiem. Ieej un atdzīvin šos sausos kaulus. Šo vārdu man Dievs iedeva tad, kad es biju diezgan jauna kristieta, arī, lūk, es mācījos šo svēto garu vadību. Toreiz vēl bija dzīves Aigara Mābelītim tēts. Un viņš bija manā mājas grupā. Es vadīju mājas grupu. Un viņš saslim, viņš bija slims ar plaušām. Kaut kas bija plaušām. Nu, tagad es saņemu ziņu, ka viņš ir slimnīcā, pie daktera Pornieka slimnīcā. Un, kad, nu, tur ir, nu, slikti viņam, ļoti slikti viņam. Un es tagad domāju, man jāiet tagad, nu, es esmu šūnīgs vadītājs, man jāiet viņa ciemos. Es saku, Dievs, kādu vārdu, ko lai es viņam aiznes vārdu? Labi, es transīšu auglīšu kaut, bet vārdu, kādu vārdu, lai es aiznesu? Un man svētais, ka es pirmoreiz mūžā izgaismo šo vārdu Ecikēli. Dzīvības gars no četriem vējiem ieej un atdzīviņ šos kaulus. Un viņš patiešām, viņš jau, kas viņu atcerās, viņš bija tā kā kauli jau. Viņš nebija, nu, viņam tik kauli, vien bija nāda. Ja? Un saproti, šis vīrs pēc trijām dienām, viņš iznāca no slimnīcas, viņš jau noevanģelizēja savu dakteru, un viņam reāli palika labi, reāli. Priekš manis tas bija vienkārši, es jau zini, kā es aiznesu to vārdu, tā brīdē es lūdzu, nu, to, zini, tā. Bet pēc tam jau, nu, man likās, nu, nezinu, vai, nu, zinat, tas šaubas kaut kāds atnāka, bet tajā brīdī man likās, jā, man Dievs to ir Dievs, man tas jāiznes. A, kas tur tālāk, nu, tā kā nezinu, man viņš ir jāpalaiž vaļā šis vārds, man ir jāpasaka ticībā, jo es ticu, ka Dievs man deva to vārdu. Tālāk es neko nezinu. Un Svētais Gars izdarīja kaut ko.
Un tāpat viņš grib, lai mēs šādā veidā visi, jo viņš ar visiem grib strādāt. Ar visiem, viņš nevienu negrib, kas saka, malā pagrūst. Viņš var izvest laukā mūsu no mūsu tumšajām ielējām. Viņš var mūsu tajās dzīves posmās, kur tev liekas, pilnīgi nekā nav. Dievs var iedot tev pilnīgi jaunu dzīvi, pat ja tu esi tikai tā kā miruši kauli, zini, sakautuši balti, izbalējuši kauli kaut kādā tur bedrē. Viņš var atrast un apvilkt atkal ar cīpslām, ar miesu un palaist. Bet vai mēs ticam tam? Vai mēs ticam tam? Vai mēs meklējam šo svēto garu? Par to ir traki, tāpēc, ka Dievs labprāt to gribētu. Viņam ir daudz, kas sagatavots mums, bet mēs nelūdzam, mēs neprasam, mēs nealkstam. Un tad, kad tev ir ļoti slikti, tad ir divas iespējas. Vai nu tu saki, lai tad iet arī uz leju un viss, vai arī ir kāds, kas saņemās, saka, nē, es tomēr noticēšu, tu dzirdēsi kādu liecību, tu pēc, jā, citiem tā varēja būt, kāpēc ne ar mani, ja citiem tā bija, kāpēc ne es? Dievs runā dažādās jomās, dažādās dzīves sfērās Dievs runā, un viņš palīdz, mēs esam tādām neredzāmām saitēm saistīt, kādā veidā tas ir svētais gars. Tā ir viņa mīlestība pie katra, un viņš mūs ir, mēs esam tā radīti, ka mēs dzīvojam viens priekš otra. Un šie cilvēki, kas šeit patreiz sēž šinī zālē, es tev pateiktu, un es tāpat šeit atnācu. Dievs kaut ko grib šajā vietā caur šiem cilvēkiem, kas šeit ir, kur paskaties uz visiem, paskaties viens uz otru. Jūs esat viens otram radīt. Kāpēc? Nezinu, kāpēc, bet ir. Tu var kaut ko dot vienam un otram, kā cits atkal tev, kaut kādās dzīves jomās. Vai tā ir lūkšana, vai tas ir viens kaut kāds labs vārds, vai tas ir patiešām kaut kas vairāk nekā vārds, ja? Varbūt, kad Evija var atnākt izstāstīt, ja? Vai viss mazlīt nāks, ja? Ne? Ir viena, teiksim, kā Dievs vada, teiksim, tagad šodien šajās te nedēļās Dievs vada, teiksim, kad Svētais Gars runā kaut ko. Viņš reiziem... Viss sākās ar to, kad nedēļa, kad man bija dzimšanas diena, es pasūtīju pusdienas pirms savas dzimšanas dienas, un Daiga Stānīca atveda man pusdienas, un tad Daiga tā paprasīja, vai es varētu ceturtdienu palīdzēt pusdienas vadāt. Lai arī tajā dienā man bija dzimšanas diena, es domāju, nu, kāpēc nē, kas man notiks, ja es palīdzēšu viņiem pusdienas izvadāt. Un es piekrītu, es saku, jā, labi, vīrs rītdienā dienā strādāja, es sarunāju, ka man mamma paņēma uz bērnus, un neko, un tad braucam, vadājam pusdienas, un tad Daigas runāja. Mēs runājam par to, kad viņi pārdeva mašīnu, un kad, nu, kad viņi krāja naudiņu, kad nu, līdz Ziemassvētkiem gribētu tā, nopirkt jaunu, lai braukt, un lai mazais silts, jo tajā mašinā es kaut kas kaitēja. Un tad man sirdī, es zinu, ka mēs vīru meklējam jaunu mašīnu. Es tā domāju, ka sirdī bija tāds, varētu noziedot to mašīnu viņiem. Bet es neko neteicu, jo man, protams, vīru jārunā un viss, un neko. Pēc tam nākošā dienā es nesu vīram pusdienas, un tad viņš man stāsta, ko viņi ar Anatoli runājuši ir. Izrādās, ka ceturien bijis mēģinājums ir, un viņi ar Anatoli tieši runājuši par mašīnām, un Anatolis prasīs, ko mēs darīsim ar savu mašīnu. Protams, Andrejs, es jau neteicu uzreiz, bet man tā sirdī, ka vajadzētu tā kā to mašīnu noziedot viņiem. Un es saku, tieši tajā dienā es vedu Daigas, vedu pusdienas, un es tieši to paši nodomāju. Un neko, un tad mēs izlēmām, jā, kad kaut gan mums pašiem mašīnu vēl drusiņi vajadzēja, kamēr nopērkam jaunu, kad mēs pēc tam nosēdīsim to, šo mašīnu, nosēdīsim Daigai un Anatolijam. Un īstenam vīrs jau man visu laiku, kurš mēs to mašīnu īstenam nopirkām, viņš laiks saka, kad tad, kad mēs pirksim jaunu, es to mašīnu negribu pārdot. Nu, jo viņa nav jauna, viņā kaut kas jāliek arī iekšā, bet kad mēs kādu viņu nosvētīsim. Un gan jau, kad Dievs dos to cilvēku, ko nosvētīt. Un tad svētdiena, mēs izdājām, ka mēs neteiksim, mēs tikai tad, kad mums pašiem būs mašīna, tad arī mēs teiksim Daigai ar Anatoliju. Un svētdiena Anatolijas liecina. Anatolijas, tu stāstīs? Viņš jau stāsti, visi dzirdējuši ir to liecību, jā? Un tad nāc izstāst, vidēm, ka tu izstāstīšu. Tad to, ko Anatolijas svētdiena runāja. Jā, es liecināju svētdienu. Tieši, ka mēs bijām pagājušas sestdien, bijām uz to Labīs Latvijas lūkšanu. Un tur bija tieši tas moments, kad bija jāpienas tas lielais upuris. Un es tieši dienu iepriekš biju izņēmis to summu, ko es parastai mašīnai atliku. Man stāvēja viņa tā kabatā. Es domāju, nu, beigsies viss tā konferences, un tā brauks mājā un ieliks apakaļ konvertiņā, tur, kur pienākās.
Bet tomēr, tā, kad Aleksejs, nu, viņš nu, tur sāka ar 1000 eiro un tad gāja tā zemāk un zemāk. Tā. Nu, tādu summu man kabatā ir, bet tas nav tam mērķim paredzēts, es domāju. Tas ir citam mērķim. Un... Bet lieta ir tāda, ka mēs jau nākošu nedēļu trešdien jau braucam uz Zviedriju, apraudzīt mūsu draugus Zviedrijā, kuriem ir smaga problēma ar veselību, kuriem abiem ir vēži, diemžēl. Ulai ir smagā stadijā, viņai ir pa visu ķermeni, tas vēzis, viņš nezin, kurā brīdī, kurā orgānā viņš parādīsies. Un Rolandam ir pa visu ādu tas vēzis, un arī nezin, kurā brīdī viņš izlieks uz kuru ķermeņu daļu. Un, un es, protams, dzirdēju no mācītāja arī, kad... Kad, šis, kad ka upuris mēdz salaust jebkādu lāstu, jebkādu slimību. Un te es savā prātā ar Dievu noslēdz derību. Es saku, Dievs, es saku, šī nauda ir paredzēta mašīnai. Es saku, bet šoreiz šī nauda, nu, es ziedoju tev, upurēju. Es saku, bet lūdzu parūpējies par Rolandu Nullu. Tajā brīdī es vairs nedomāju ne pa mašīnu, ne pa ko citu. Un, protams, arī, lai mūsu svētī ceļā, lai nekāda apstākļa mūs neietekmētu, lai visi šitie katastrofas gari un visi tie ir projām. Amen. Un Andrejs sēdē pretī, viņš klausījās. Es nezinu, ko viņš tajā brīdī domāja. Jā, un tad es biju svētdien skolā, es nedzirdēju to kantu, lai es stāstīju, un tad es gāju stulot, un Andrejs skrīma pagaidi. Es saku, nu, šak, tad dzirdēju, ka Anatolijs stāstīja, es saku, nē, es biju pie bērniem. Šak, viņš es runāja, ka viņi noziedāja to naudu, ko krāja mašīnai, ka viņi noziedāja. Šak, nu, kā Dievs strādā, ka mēs pirms šak, nē, mums labākārt šodien jāpasaklēt to mašīnu, mēs šodien nevaram viņiem atdot, mēs noprasim no sākuma jaunu, bet nē, mums labākārt jābrauc, viņam jāpasaka par to mašīnu. Un viņš sēž, viņš, ka viņš runāja, es domāju, jā, viens, ja viņš zinātu, ko mēs ar Eviju sarunājām, ja viņš to zinātu, kamēr viņš liecināja. Un tad mēs arī vakarā braucām uz Kuldīgu ciemos, un Andrejs saka, nē, dāj, iebraucam pie viņiem ciemos, un Andrejs zvan viņiem, viņi kaut kur ritiņam abi divi parās uz pārvandi. Andrejs saka, nē, davai, es jūs paņemšu, aizvedīšu, kur jums vajag, atvedīšu uz apakaļ. Tad Andrejs viņus aizved, mēs sarunājam, kad stāstīsim tikai tā, ka mēs abi divi būsim kopā, ja es biju tādī brīdī veikalā. Tad viņš aizved viņus, aizved apakaļ, tad viņš atbrauc savāc mani, tad mēs vēlreiz atkal braucām pie Daigas Antela un izstāstījām to, ko Dievs mums licis sirdī ir. Un vispār tas ir tā, ka es tagad mājās ar bērniem ņemos un nesanāktu bieži palasīt Bībeli un visu. Viņš man liekas, ka nu, tāds tā, ka tukšums ir, bet te Dievs pagodinās un parāda, ka Dievs ir ar mums un ka Dievs runā ar mums. Aleluja! Tie ir tādi, jā, tādi darbīgā, ko es saku, mēs esam cits priekš cita un ne tikai, protams. Es jums pateiktu. Un, jā, un mēs bijām nolikuši summu, mēs laik skatāmies jaunu mašīnu, bijām nolikuši summu, un kādai mēs skatīsimies to mašīnu. Un mēs piekdienu pateicām Anatolijai Daigu par mašīnu, un pirmdienu mēs atbraucām no Kultīgas mājās, un mazajā mašīnā guļ nav ko darīt, mēs skatāmies mašīnas, var, ka Ventspilī kāda ir, nu, aizbraukt vienkārši apskatīties. Tā aizbraucam vienu pastatu apskatīties, nu, jā, Andrejs tur izbraucas, tikmēr mašīnā sēž. Es saku, nu, reku, vēl viens ir, nu, aizbraucam, viņš tā, ai, benzīns gāz, ir tā un šitā, un es saku, nu, aizbraukt, ja var apskatīties tīri, nu, labi, braucam, aizbraucam. Es saku, palika mašīnā, bērnam mazēja projām gulēja, ne, viņš izbrauc, ne, atbrauc, ka ne, tā iet, un tāda sajūta iekšā, un tāda, un mēs dabūjām beigās par trešdaļu lētāk, vispār nekā to summu, kādu mēs bijām nolikuši, ko mēs bijām gatavi darīt. Un tā arī priekš mums liela nav tā trešdaļa tā. Dievs iedod par trešdaļu lētāku mašīnu, bet kvalitāte, nu,
Tāda. Ja tad Dievs šādā veidā daudz lietas varētu darīt, ja mēs ļautos šeit plūsmai, nu, tas ir tikai šeit tā par naudām, mašīnām un tā, bet principā par jebkādām lietām, nu, viņš var vienkārši tev aizvest pie cilvēkam, kas ir kaut kādā veidā slims vai kā, kas vienkārši tev jāuzliek rokas, jo tu nekā nedari pats, Dievs dar ar tavām rokām, ja tu tici tam, ja? Tā, nu, dažādas lietas. Es varu pateikt, kad mēs braucām ar Jūliju, kad tad Jūlija atbrauc piekdien, jā, mēs braucām šurpu uz šeien, un es satiku pa ceļam, mēs skatām pa ielu, iet pāri ārī stanti. Zinu, tāda dāma, bez nekādiem štokiem, tāda, jāsaka, no, salīdzinot ar to laiku, kā viņa, kad viņa sāk nākt uz draudzi, tad gan rīz bija, man bija jāsaka tā, šī dāma nesās pa ielu. Viņa tā nepavērs iešana, viņa ātri, droši, tā, stingri gāja. Viņa saņēma visu pēdējos spēks, ka es svētā garā viņu nepaņem uz kapot, ja? Bet es braucu pēc tam visu ceļu slavēt Dievu, un es tā, ka zinu, Jūlija, šīs dāma, viņa vispār gan iznevarēja paiet, ka viņa atbrauc uz draudzi, viņa bija grūti ļoti iet, un paskat, kā Dievs savos apkampienos turēdams, vai ne, viņš tomēr dziedina, vai ne? Tev arī ir kaut kas, jā? Es ļoti, man ļoti patīk, ka šie tādi liecībdieni. Dievs ir dzīves, kad mēs liecinām. Dievu var pagodināt arī ar dejošanu. Jūs to no rakstiem viss zināt. Dāvids dejoja Dievu priekšā. Nē, es nedejošu tagad, ne? Un jūs zināt, ka kādu laiku jau Jūlija brauc pie mums un vada dejas bērniem un arī pieaugušiem. Un te bija vairākas reizes pēc kārtas, kad nu, nebija naudas draudzei, un Ilona samaksāja no savu konta, pārskaitīja Jūlijai. Un tad vēl arī mēs, kad braucām uz Kuldīgu, tur pa degvielu divām mašīnām, tur es ielēju, kad mēs vedām cilvēkus uz pasākumu uz teātri. Beigās mēs domājam, nu, lai paliek, kā upurs tā nauda un viss. Un Dievs atsaucās. Ilona ir diezgan liels problēmas ar vēnām kājās. Un viņa aizbrauca uz Rīgu, uz vēnu centru. Šeit Ventspilī pateica, ka viss kārtībā. Un Rīgā pateica, ka nopietni ielaist visu tā problēmu un steidzīgi vajadzīga operācija. Un operācija maksā ļoti dārgi, 700 eiro. Plus vēl papildus izdevumi viss. Un tad tur bija situācija, ka tie ārsti savā starpā tur sačukstās un saka viņai, nu, vispār var par velti. Ja jūs piekrītat, ka tai operācijā klāt ir arī no citām valstīm cilvēku ārsti, kas grib tā, ka, nu, praksē vai kā skatīties. Nu, bet, protams, viņi taču nepazīst viņus. Slav Dievam! Un viņi atbrauc atpakaļ un stāsta savajam darbiedriem, un tur mēnesi iepriekš vienu no darbiedriem, viena sieviete arī bija uz operāciju, un tur viņai sanāca gandrīz 1000 eiro samaksāt. Jūs, kā tad tā? Jūs, nu, man ir ar debesu tēvu, man ir attiecības. Ekskluzīvi. Slav Dievam, ne par naudu ir stāsts, bet par upuri. Par upuri. Slav Dievam. Jā. Ja jau par to mēs tagad runājam, tad sagatavojat to, kas jums ir paņemts līdzi, jo Dievvārdā ir rakstīts, lai jūs nenākat pie Dieva ar tukšām rokām. Nenākat pie Dieva ar tukšām rokām. Ja ir ārkārts gadījums un nav nekā līdzi, var uzrakstīt uz lapiņas apsolījumu. Es kādreiz arī tā esmu darījis par etam, kad man nav līdzi nekā. Uzrakst uz lapiņas apsolījums, es apsolos Dievam atnest tik un tik tādā laika periodā. Tas ir upurs. Tu tam esi iztērējis savu laiku no savas dzīves, ka tu esi strādājis, pelnējis naudu, tu esi strādājis, tu esi iztērējis savu dzīves daļu, un tādā veidā tu to atdod Dievam. Un es aicinu jūs ar atvērtām sirdīm, bez sarūktinājuma, jo ar sarūktinājumu, ja tu kaut ko dari Dievam, tas ir velti. Tas ir velti. Pienesīsim Dievam ziedojums un upurs. Es jūs aicinu nāciet. Halleluja!
Halleluja, kungs. Varētu slavēt, arī atnāk. Sarabas sidebekes, itidebas, sarabas sidebekes, itidebas, sarandabas sidebekes, itidebas, itilarabas, sarabas, itidebas, sarandadadadabas sidebekes, asataya larabas, sirandadadabas sidebekes, atapas ataya vasa, sarandabas sidebekes, itilarabas, sarabas sidebekes, itidebas, itidebas, Dusies par viņu kunga gars, gudrības un saprāta gars, padoma un varonības gars, atziņas gars un kunga bijība. Par mums dusies tā kunga gars, gudrības, saprāta gars, atziņas gars un kunga bijība. Viņa tikums. Es gribēju liecināt arī par sevīm, tāpēc, ka sanāk tā, ka man vajag kaklā taisīt operāciju, un līdz ar to es var teikt, divas nedēļas apakaļ, var teikt, pirmo reizi desmito tiesu nozietoju, un visu laiku lūdzu Dievam, lai sanāk tā, ka ātrāk uztaisīt operāciju, lai nebūtu tā, un tagad nākošu otrdien, es var teikt, šito otrdien, ne, bet, 2. Jūnijā būs man operācija, es gaidīju tikai viņu, ka būšu tikai pēc pusgada kaut kur, un sanāca tā, ka tagad jau 2. Jūnijā viņi taisīs. Jā. Viņi tic, ka upurs palīdz, svētais gars palīdz. Man viņš to būs arī klāt tavās operācijas, tavās lietās. Un par velti taisīs. Slava Dievam! 1200 eiro vietā pa velti. Slava Dievam! Viņš ir tas, kas apmaksā mūsu lietas bieži, jā? Ja? Bet vajag šo drosmi, ja, kā es vienmēr saku kristiešiem, viņiem Dievs dod šo drosmes garu, viņš grib, lai tu parādi viņu. Tāpat tās, ka Dievs šajā tuksnesī stāvē pretī velnam. Ja? Man ir bijis savs tuksnesī, savā tajā pašā tuksnesī, kur Jēzu un Jānis bija staigāja. Es arī biju tajā tuksnesī. Un to vietu sauc Malija Domī. Tas ir Jeruzālēm, no tā no Jeruzālēmas pilsētā, kurā dzīvo arī Orens, mācītājs, un tur mani arī bija svētais gars ieveda, un tajā ievešanas momentā viņš izmantoja arī jūs dāvāto biļeti man dzimšanas dienā. Saprot? Svētais gars ieveda kādreiz tādā vietā, ja, kur tā tevim velns, viņš kārdina. Un viņš kādina atteikties no tā ceļa, atteikties no kaut kā, atteikties no pārbaudījumiem, atteikties vienkāršāk, lai viss būtu. Atteikties. Un es vēl necāstīšu tos sīkumās, kāda man bija tie apstākļi, bet tur bija dzīves apstākļi, bet pēkšņi tā sagadies, ka pilnīgi nepanesami man. Nu, lai gan es daudz ko ar panes, bet tur bija pavisam jocīgas lietas. Un es nevarēju saprast, kā tas tavu notika, kāpēc ar mani. Tad pēc nāks lūkšanas es sēdēju uz gultas, domāju, vai patiešām kaut kas nemainīsies. Un svētais gars pēkšņi man runā. Es te pateikšu, tur bija ar gultsveļām, tur bija tāds nepareizs lietas. Nebija jauna gultsveļa uzlikt man, tur bija tāda, kur cilvēks jau bija gulējis. Un viss tā sega, viss vēl lūda piedevām pēc suņa. Tāpēc, ka sunas mājās bija tas franču buldodziņš mazais. Un viņš tā sega, tā uvada, es neesmu pēc suņiem, bet tas bija briesmīgi toreiz. Un es saku, Dievs, kāpēc tad tā? Un pēkšņi svētais gars tik skaidri runā ar mani. Bet tu taču šurpu braucot lūdzi, tu gribēji redzēt, tu gribēji Jeruzālēmes garu baudīt, tu teici, ka tu gribi iepasīt ebrejus garā. Nu, es tev rādu. Nu, es tev rādu, ko tu sabijies. Saka, es šeit, kad biju, tad man nebija, kur galvu nolikt. Es gulēju silē, kas bija pusizēsta, kas smirdēja, skābi, smaržoja. Tā nebija tīra silīt, kā jūs rāda tagad savu televīziju vai kaut kādās uzvedumos. Tā savādāk smaržoja. Man tur bija jāpiedzimst. Nebija vietas priekš manas. Un tagad arī, bet es šo tautu iemīlēju. Es viņu mīlu vienalga. Un arī tev jāiemīl. Ja tu gribi pa bīstam iemīlēt tā, kā es mīlu, tad tev jāiemīl neskatoties ne uz ko.
Un tad es, bet pagāja trīs dienas, un es domāju, nē, man, nu, es tā kā trešdien, ja es tā kā, tur bija viena pati mājās, tur visas, tur veļas mašīnas, un viņai skatījos skapī daudz tīras veļas. Tas vienkārši, saprotiet, vienkārši bija, nu, sagadīšanās kaut kāda. Beigās izrādās, ka sieviete bija šī arī tā kā slima ir, bet, nu, vienalga, nu, tas viss notika ne tāpēc, ka viņa, bet tāpēc, ka, saprotiet, tur divi gars bija klāt. Un tagad man jau tā kā gribējās paņemt to segu manu un visu tā kā ielikt to pārvalks, visu izmazgāt, jo es varēju to izdarīt, principā. Veļas mašīna ir tur aprīkojums, viss ļoti brīnišķīgs tajā dzīvoklī, viss, ja? Bet, nu, man bija, man, es sapratu tajā brīdī, tajā naktī, kad es runāju ar Svēto Garu, es sapratu, ka tas ir mans tuksnesis. Man jāiziet cauri tam. Un es pateicu, jā, es iziešu. Un, bet tad trešdienā gribējās vēlns kārdināja, nu, iziet no tās situācijas ar savu prātu. Un, bet tajā brīdī es tieši stāvēju, tur tā veļas mašīna, tāda vietiņa, kur veļu var izšāvēt, un tur ir lodziņš uz tuksnesi. Un es tā domāju, un pagriezos, un ieraudzīju tuksnesi atkal. Es domāju, nē. Man sēdzies atgādi, nu, tu izvēlsies tuksnesi un uzvarēt šajā visā tajā pazemības ceļā, vai tu tomēr pati kaut ko darīsi. Un es nolēmu, nē, tikai tad, ja šī sieviete svētais gars, ja tu viņš varēja pamudināt šo sievieti, nu izdarīt to, ko vajag. Es tikai tad, bet es viņu vienalga šo sievieti mīlu šo ģimeni. Faktiski šīs ģimenes locekļi bija pagājuši gadu šeit Ventspilī, ja? Šis vīrs ar meiteni, ja? Tas ir brālis šajā sievieti, kur es paliku. Un es viņus ļoti mīlu, un es zinu, ka tie tam nav nekāda sakara viņiem kā ar cilvēkiem. Dievs vienkārši aiztaisīja cieti šai sievietē to, nu, to doma, nu, domāšanu, saprot, ja? Man bija jāiziet sauri, man katru vakaru es tur pūtu ar smaržām, un ko es tur dvieli liku padoties, ko es nedarīju, es nevaru aizmigt no tām smakām, ja? Un, bet es vienmēr, es slavēju, tas bija brīnišķīgs atvaļinājums, tas bija brīnišķīgas dienas, tas bija brīnišķīgs laiks kopā ar Svēto Garu. Varbūt jā, bija manā dzīvē kaut kas, kas man bija jāuzvar, jāpazemojas, kāpēc, ka Svētais Gars tā veda. Tā veda, ja zinu, ka visas tās dienas, visi notikumi, viss bija salikt no Svētā Gara principā. Pārējais viss, ja, un šitas likās, oj, kur tad tāds varēja gadīties man? Vēl mācīja tie paici, un tagad man šitādā vietā jāguļ, vai ne? Bet es esmu laimē, ka es biju tur. Ja es būtu bijis viesnīcēs, es neko nebūtu redzējusi, neko nebūtu sapratus no ebrejiem. Bet es sapratu, es viņus iemīlēju. Pa īstam iemīlēju. Un tāds mums skatām ir tāds ceļš, un man patīk, kad es lasīju, kad Luters savā laikā ir teicis tā, kad cilvēki, ticīgiem cilvēkiem, tie Jēzus sekotājiem, ir tādas trīs lietas, kas viņus vada viņu ceļā. Tā ir lūkšana, tās ir pārdomas par to, kur tu esi, tad analīze savā dzīvē, sarunas ar to, kas tev ved. Un trešais ir uzvarēt kārdinājumu. Kādu kārdinājumu? Ne jau tā, ka grēka obligāti, bet kārdinājumu, noiet nos no Dieva ceļa, paiet nos no aicinājuma, nedarīt to tagad, nu, pretoties tam, ja? Nu, es tev arī, nu, novēlu saprast savā dzīvē, kas ir tāds kārdinājums, kur vēlns tev grēkā grib ievest, ja? Un kas ir kārdinājums tāds, ko Dievs vienkārši pieļauj to, un, bet tad nebrīdīs svētais, ja es tev noteikti atbildēs, ja tu prasīsi, viņš tev atbildēs, viņš runās ar tevi, viņš ļoti skaidri runās. Tas būs ļoti skaidri balsts, tu dzirdies ļoti skaidri to, kas tev jādara. Un man viņš, teiksim, ar humoriņu, nezinu, tā drusku piegāja, bija tāds humora pieskaņš, viņa visam bija. Ja? Tā kā es tev novēlu Svēto Garu dzirdēt arvien biežāk, un tu stāvi un gribi kaut ko pateikt. Jā, es arī gribu liecināt, jā. Nu, no sākuma iesākumā mēs nevaram saprast, kāpēc Dievs dara tā, kā viņš dara, jā, un mūsu saprāts to, nu, brīžam nespēja, jā. Nu, es varu liecināt arī, kad arī pateicoties mācītājai, ja, es arī esmu pabeigusi augstskolu, un beidzot pēdējā kursā, jā, tad nu, bet mums ir, kas, ja mēs paši neklausam, tad ir kāds, caur ko runā, jā, Svētais Gars, jā. Un arī pēdējā kursā, jā, tad tas bija liels pārbaudījums, jā, man Mārts pieteicās, un tomēr pabeigt, varot mēni, jā, un braukt ar visu mērnu uz Rīgu, uz augstskolu. Jā, tad no vīrs piekrīt tevi šo drosmi pabeigt arī šo maģistru kā tādu, jā, kas atkal, nu, šķiet tādī momentā mēs nesaprotām.
mēs vienkārši automātiski darām, jā, bet, nu, pateicoties šim pabeigtajam maģistram, es varbūt arī kā pasniedzēju augstskolā, jo bez maģistra grāda nekur tālāk arī, nu, nu var pasniegt, jā. Bet, nu, tur arī šī hierarhija katrā vietā pastāv. Nu, kā jūs zināt, arī Mikus mācās augstskolā, jā, bet, nu, jā, kā jau visi zina zēniem, kā padodās šīs mācības visādi, jā, tad, tad ir bijis laiks, kad Miks ir palicis, varētu teikt, vienu zem strīpas, kad netiek budžetā, jā, bet, nu, es visu laiku viņam, mēs lūdzot arī un to, nu, pastāvēt šai ticībā, ka tomēr, nu, nebūs jāmaksā, jo mums ir pietiekam arī mājās. Ir cilvēki, kas tomēr netic, nepaļaujās uz Dievu, bet tic reālai pasaulē, jā, un viss. Un, nu, ir spiedīgi apstākļi, jā. Un tagad ziemas sesijā viņš cīnījās un pabeidz tā, lai viņš tiek budžetā. Un šobrīd viņš ir Ungārijā apmaiņas programmā, nu, kad šobrīd nav jāmaksā. Un man sanāca saruna ar Mīka kursbiedrenēm. Un Mīka kursbiedrenēm viņa tā stāstīja, ka šobrīd viņām ir, lai palikt budžetā, ir, nu, gandrīz vai jābūt gandrīz visos priekšmetos desmitniekiem. Jo, ja viņas nu, nepaliek budžetā, jā, ir jāmaksā 890 eiro par pusgadu. Un tā kā Miks jau ir budžetā, tad viņš automātiski arī nākamajā pusgadā paliek budžetā, jā, un arī varētu teikt, pēdējo pusgadu tiek izvērtēts gan šis pavasar, gan arī nākamais ziemas semestris, jā, tad viņš atkal paliek budžetā. Tā kā, nu, bija liels pārbaudījums arī mums, ja, kad šobrīd Miks ir projām, jā, es arī slavēšanā ir tā kā ir, bet, nu, ir brīžam tādi apstākļi, kad arī šai finansiālā ziņā stiprina un Dievs palīdz. Galvenais, ka viņš mūs sargā, vai ne? Arī, vai ne? Bet Inesa vēl nepateica vienu, ka viņa, ka viņa pabeidz savu augstskolu. Un tur pa to būrismu kaut kā vīrs ar sadūšojies, gribēja augstskolu iet. Bet beigās Inesa tur, nu, bet viņš negribēja vienas te augstskolu iet. Tā kā Inesa paralēli mācījās otrā augstskolā vēl. Viņai divi bakalauri ir. Daļ vīra. O? Ko nevar, ko var sievas, ja mīli, ja? Tā kā tas ir slava Dievam. Es gribētu nolasīt vienu tādu, ne, pabeigšu citu kaut ko, pabeigsim ar kaut ko citu. Es tad gribēju pajautāt, vai ir kāds šeit, kas var pacelt roku un pateikt, es gribu saņemt svētā gar mēls. Es gribu svētā gar kristību saņemt, tu gribi, ja? Divi, ja, labi. Mani jautājums Jānim, tu esi atgriezies pie Dievu, ja? Vīri, panākam šurpu. Vienalga kādā stāvoklī cilvēks tagad. Tas nekādā. Nākat šurpu, vīri. Krusts ir tukšs. Jā, un Kristus ir mīrs priekš daļ tevis. Un tāpat, kā viņš man atbrīvoja no pīpēšanas, pēkšņi, momentā, viņš te var atbrīvot. Tev nav jānoturās, tev jāpasaka, es nevaru noturēties. Tev jāpasaka Dievam patiesība, es nevaru, es esmu dzērājis, es esmu atkarīgs un es nevaru pats. Es nevaru pats pasaka, es pilnīgi nevaru pats. Un viss tā tev jāpasaka, nē, stāv. Nē, stāv. Ja tu gribi stāv, droši, tad es tev runāju. Nē, tas ir, tas tev ir jāpasaka, viss. Jā, un tā ir patiesība. Un mēs visi pieceļāmies un lūdzam Dievu. Un puiši liek visu rokas, nākam šurpu. Sorobo, kā sīdā bēkā šīsī. Liekam visu, grēk nožās. Prošies, tu atkārto tos vārdus, ko mēs tev teiksim tagad. Skaļ tā, lai tu tos dzirdi. Tagad tu vērsīsies lūkšanā pie debes tēvu. Debes tēvs.
Nē, atkārtot to, kas teicu. Debes Tēvs, es nāku Tavā priekšā šodien. Un es Tev lūdzu. Piedod man visus manus grēkus. Jēzus Kristus vārdā. Es ticu, ka Jēzus ir Dieva dēls. Un ka viņš ir nomiris par maniem grēkiem. Un ka trešajā dienā viņš ir augšām cēlēs. Es pieņemu Jēzu tavu upuri. Kungs, es ticu, ka tu ierakstīsi manu vārdu dzīvības grāmatā. Tu gribi to. No šīs dienas. Saki. Uz mūžīgiem laikiem. Es atsakos no visas, apzināts vai neapzināts, sadarbības ar sātam. Es atsakos. Es atsakos. Jēzus vārdā. Amen. Tas ir viss. Mēs tagad aizlūksim par tevi, ja? Halleluja, kungs. Halleluja, kungs. Mēs nesam šo cilvēku, Jāni, tavā priekšā. Mēs nesam šo cilvēku tavā priekšā, Tēvs. Tu redzi viņš sirdi, tu redzi viņš nolūks. Tu redzi, ka viņš pats labprātīgi nācis pie tevi. Pie tevis un meklē tevi, kungs. Viņš meklē tevi, Tēvs, un tu neatraidi tos, kam ir sagrauts sirds. Tu neatraidi tos, kur ir važās. Tu neatraidi tos, kuriem sirds sāpēs, kungs. Jēzus vārdā, Tēvs, mēs Tev lūdzam, kungs, mēs Tev lūdzam, palīdz viņam izrauties ārā no šiem dubļiem, no viss tā, kurā viņš ir iekšā, no viss vecās dzīves, Tēvs, Tu esi apsolījis, ka Tu neatraidīsi nevienu, kas meklēs Tevi, Tu esi apsolījis, ka Tu atbrīvos jebkuru, un neviens nemirs, kas ticēs Tev, ka Tu izglābs, Jēzus, jeb ikvienu, kurš paļausies un ticēs uz Tevi, Tēvs, mēs Tev lūdzam. Ved viņu pa šauro ceļu, kungs, palīdz viņam tikt brīvībā, kungs, lai nokrīt viss šīs alkoholismu važas, Jēzus vārdā, lai viss šīs važas, kur velkas līdz no pagātnes, no vecās dzīves, Jēzus Kristus vārdā, lai tas viss nokrīt, lai viss lāsts tiek sagrauti, Jēzus Kristus vārdā, kungs, pacel viņu, pacel šo vīru, kungs, jo tu esi visvarens Dievs, tev viss ir iespējams, pacel viņu. Lai kā tas izskatās šodien, tas ir vienalga, kungs. Tu viņam var dot citu likteni, Tēvs, dod viņam citu likteni no sevis, Tēvs. Izmaini visu viņu dzīvi, lai viņa dzīve ir par dzīvu liecību apkārtējiem. Jēzus vārdā, kungs, mēs Tev pateicamies. Palīdz viņam, Tēvs. Jēzus Kristus vārdā, kungs, paldies Tev par viņu sirdi, paldies Tev, Tēvs. Halleluja, slav Tev, kungs. Amen. Amen. Aleluja, saki. Tā kunga darba ir varena. Un ja šis vīrs iet un meklē, viņš atradīs izeju. Šis vīrs vakar bija atnācis uz šo pasākumu. Tur bija mūsu puisi, kas kopā ar viņu tās lietas ir darījis no Ventspils arī. Ja? Bet tur ir brīvi cilvēki. Arī tādi, kas Ventspili bija, kas ir gadiem šajā visā sēdējuši. Reāli brīvi cilvēki šodien. Tāpēc šim vīram patreiz ir vajadzīgi mūsu ticība arī. Tāprot, tava ticība. Vai tu uz viņu skaties? Vai tu skaties? Nē, Tēvs, es ticu Tev, ka Tu vari šo vīru izmainīt. Es ticu, ka viņš nevar pats, bet Tu vari viņu likteni mainīt. Tu vari atnākt uz viņu. Tu vari uz viņu dzīvi atnākt. Mūsu ticība ir vajadzīga tām lietām. Katru reizi, ka kāds šeit ir priekšā, viņam vajadzīga tava ticība arī. Dažkārt cilvēks viņam pietrūkst šīs ticības. Viņš ir tāpēc nāk priekšā, ka viņam vienmēr, zinies, mēs nākam priekšā vienkārši tāpēc, ka vajag saņemt svētību. Tu ļoti tici. Un ir citi varianti, ka tev grūti noticēt. Un tad vajag citu ticību. Tāpēc tu nāc uz draudzi ne tikai priekš sevis, tu nāc uz draudzi arī priekš citiem. Tas ir ļoti svarīgi. Kad tu nāc uz draudzi, tu veido Kristus miesu, tu veido to, kas dara šo pasauli savādāk. Halleluja, slavu Tev, kungs. Tad es gribu palūkt tos, kas gribēja šīs mēles. Un gribētu, lai slavētu ieņem savas vietas, ja? Tad vēlreiz par mēlēm pateiksim.
nāc šurpa, tur nāc šurpa, un Ilona varētu atnākt līdzi, viss mazulīt atnāks līdzi. Sarabos idabē, ka šis ir tīdabā, saradabā, sitī. Tātad šī mīlestības valoda, tā tiek dot katram, kas grib to. Un ja tu gribi to, ja tu gribi būt kristīts svētajā garā, tu zini, ka tu gribi iegremdēties svētajā garā. Tu gribi būt tā kā mēs tā kā kristāmies, ja tāpēc gribi būt iegremdēties. Tam nav nozīmes, pa priekš tu kristies svētajā garā vai pēc tā.